Un pa to laiku saskaitīs balss. Tā kā citi priekšlikumi nebija, bet par pie lēmumiem ir pieteicies viens cilvēks runāt, tad varbūt, ka viņam ir kāds priekšlikums šeit, varbūt viņš vispār ir runās, bet tādas tiesības ir. Un šis vīrs, kas runās, ir patreizējās Latviešu biedrības valdes loceklis un kandidāts uz Rudzvīniem Jānis Steps. Lūdzu. Tā lūdzu uzmanību. Te jau tika minēts, ir vajadzīgi kaut kādu ideju. Sāksim ar to, ka mēs nevaram vilkt ārā neko absolūti, kas vēl uz vispār pazīstamām lietām. Ja? Ideoloģijas kaut kādas bijušas, nebijušas, reliģijas un tamlīdzīgas, tas ir pilnīgi izslēgts. Ir pavisam konkrēta lieta, ir stingri zinātnes. Pazaules uzskats, ir es tagad neiztirdzāšu, es jau to uzrakstījis, jā, tas vairāk lapušu garumā ir, teiksim, pamat likumi, dabas likumi, objektīvi dabas likumi, jā. Un viņi darbojās, neatkarīgi no tā, vai mēs viņus zinām, vai mēs viņus nezinām, vai mums viņi patīk, vai viņi mums nepatīk. Lūk, uz šīs bāzes mēs varam nonākt savu kopā ar mūsu senču zināšanu sistēmu. Es uzsveru vārdu zināšanu sistēmu, jo mūsu senčiem 5000 gadiem nebija reliģijas. Tā bija zināšanu sistēma. Vienkārši tas tika nodots no paaudzes paaudzē mutiskā formā, un lai būtu vieglāk atcerēties, tika ieterts attiecīgi izdomāt tie vārdi, un visu, lai cilvēki var iegaumēt. Ja? Tautas dziesmas. Tautas dziesmas, teiksim, latviešiem, krieviem, starp citu, ir specifiska mutvārdu tradīcijas, kas, nejaukta pasakām, tas ir kaut kas pilnīgi cits, viņas ir saglabājušās Sibīrijas teritorijā, ne Eiropas daļā. Ja? Tur arī daudz interesantu lietu no turienes ar pasmēlu, bet es saku, bet mums īstais kodols Krievu tautas ir turā Pomsku un tālāk, bet ne Maskava, ne Pēterburga. Ar tiem mums katrā ziņā nav ko dalīt un nav par ko strīdēt. Mēs varam viens un otru mācīties. Tas ir viens. Otrs uz šīs bāzes tālāk, es saku, ir viena lieta. Valsti. Vispār kā tādai. Kam tautai vajadzīga valsts? Valsts ir vajadzīga priekš tam, lai nodrošinātu tautai katram tautas loceklim, ja, katram sabiedrības loceklim iespējas pilnvērtīgai garīgai attīstībai. Ko es saprotu garīgo attīstību? Garīga attīstība ir radošas izzināšanas procesa. Tā nav akla kaut kādas ticības, tur dogmu skaitīšana vai kaut kāda formula atkārt. Tas nozīmē, ka valsts kā tāda, viņai ir jānodrošina šie apstākļi. Un izejot no šiem dabas likumiem, tautai pašai ir jāorganizē sev pārvalde pēc saviem ieskatiem, nevis no kaut kādiem priekšrakstiem, no kaut kādām it kā romiešu tiesībām. Bet atvainojiet, piedodiet, pēdējā laikā klajā nākušie fakti, tas ir senās kartes, kas ir saglabājušās, kaut kādās Eiropas pilīs, kaut kur pažobelēs, ja, noputējušie ruļļi, pierāda, ka tādas Romas impērijas vispār nekad nav bijis. Bija tādu. Paga. Tu neesi redzējis tos ruļļus, es esmu viņus redzējis. Ja. Vienkārši tas ir jauni fakti, ja, kas tikai nesen ir nākuši ar. Līdz ar to runāt par kaut kādām Romas tiesībām, ko mums jurisdikcijā te tagad deklarē, nu, tas ir pilnīgs muļķījums tas. Tas viss ir kaut kāds 17. 18. Gadsimta kabineta vēsturnieku izgudrojums. No tā visi būs jātiek vaļā. Un šeit ir tikai viens ceļš. Tas ir maksimāla informācijas izplatīšana. Cilvēki absolūti nekā no tā visa nezinu. Šī zināšana, šī sistēma, viņa ir, ja? Viņa ir jau izstrādāta, viņa darbojas reāli pārbaudīta, bet viņa tiek apzināti, slēpta, maksimāli noklusēta, interneta lapas tiek bieži vien bloķētas, pilnīgi cilvēki
lamāti, apķēzīti, izneroti, nu, visādos veidos ar vārdu sapat, lai tikai neviens nesāktu nopietni pievērsties šim zināšanām. Tas ar plānveidīgi, mērķtiecīgi notiek, ja? Jo šīs patiesas zināšanas tieši tas ir tas, tā ir tā klīns, pret kuru sistēma sašķīdīs, viņai nav ko likt pretī. Nevar pret patiesām īstām zināšanām, nav argumentu vairs. Argumenti ir pret ideoloģiem, kuri ideja kur tāda un ideja šitāda, bet pret dabas likumiem nav argumentu, viņus nevar atrast. Un tālāk, protams, no tā visa izriet dabiska tautas pašpārvalde, tālāk ir kooperācija savā starpā, saimniecība un viss pārējais. Ja? Un kultūra šeit, vēl pa kultūru pārsvārdu, ja? Ļoti īsi. Kultūra šajā kontekstā nav nozare, kad kaut kā mums mēģina iestāstīt. O, tur kultūras ministri, viņiem tur māksla, mūzika, ja? Un kaut kas tam līdzīgs. Muļķības tas ir. Kultūra un viss. Dzīvesveids, viss kopā. Bez kultūras nevar būt ne lauksaimniecība, ne ražošana, ne kaut kāda zinātne, nekas bez kultūras. Tas viss ir kultūra, jo kultūras pamats ir kas? Kultūras pamats ir valoda, simbolu sistēma, zīmju sistēma kaut kāda, ja? Rakstība un tā tālāk. Prieš kam viņa radās? Kā radās vispār? Prieš kam visi simboli, visa rakstība un visa terminoloģija, jēdzieniskā formulējuma? Viņi radās priekš tam, lai varētu nodot zināšanas no vienas paudzes otrai, bet ne jau tāpat vien, ka kādam nebija ko darīt un ķiņķēziņu uzzīmēja. Tam visam bija milzīga nozīme. Un tās zināšanas, ko mūsu senči ir cauri gadsimtiem apspiestības iznesuši cauri mutvārdu tradīcijā, ir jāskata cauri šādā aspektā, ja? Ka tā nav reliģija, bet tur ir iekšā labājās zināšanas par reāliem dabas procesiem. Par reāliem dabas likumiem. Un tad tas viss izskatās pavisam savādi. Un tad tur vairs nav nekādas iespējas manipulēt, ja, un bļaut, ka tur redz, kur tā būvē reliģija vai vēl kaut kur. Ja tev vajag vēl kāds minūtes prasīs? Nē, es domāju, ka pietiks patreiz. Vai runā interesanti? Patreiz ir tā, ka ir tā ideja par to kultūras mantojuma komisiju. Ja? Bet tāpēc ir tā, ka, tāpēc es tikko pieminēju šito te kultūras aspektu. Mēs it kā sākam ļoti smuki, tā mierīgi neitrāla kultūras mantojuma uzskaita. Tur ēkas kaut kādas un tā tālāk, tur veidojam datu bāzīti, tā mierīgi priekš arhitektiem, būvniekiem. Nu tā neitrāla sistēma uz to reaģē tā, nu, lai jau viņi darbojās. Tad, kad tā datu bāzīte ir uztaisīta, tad tur uzspēlta īpašuma tiesību jautājumu, tur uzspēlda arhīvi un visādas tādas lietas, kas jau aiziet daudz, daudz plašāk, ja? Bet ir vajadzīgs kaut kāds viens punkts, kā saka, no kā sākt. Un kā es teicu, kultūra jau ir viss kopā. Bez kultūras nav vispār nekā, ja? Vienkārši šito te paturot prātā, varam sākt mierīgi otru to kultūras, to ideju, ja, kultūras mantojumu, un pēc tam no tā izejot jau tālāk paplašinot, pāriet jau uz citām sfērām. Uzreiz mūs tur neviens klāt nelaidīs. Šā vien attālumā sistēma ļoti perfekti darbojās šajā virzienā, lai mēs tur klāt netiktu pie darīšanas. Mēs ļaus parunāt, bet nevairāk. Paldies! Tātad šeit ir ļoti nopietna un diezgan